Wow, kā tu tā māki? Parādīs vēlreiz? Nu, lūdzu, parādi vēlreiz. Izskatījās ļoti grūti. Kur tu to iemācījies? Ilgi trenējies? Raidījums Talants tev līdzās. Rīgas Stradiņu universitātes studenta medijas skaļāk. Raidījums Talants tev līdzās. Un šoreiz runāsim par... Manuprāt, izcili talantīgu cilvēku, kurš ir savācis ļoti lielu pieredzi dažādās dzīves jomās. Un mūsu studijā ir Rīgas Stradiņu universitātes mācību prorektori, senatori, profesori, Tatjana Koķa. Sveicināti! Labvakar! Un, protams, kā Alaža redzījuma vadīs Tālvalds Kronbergs un tehniski mūs stutēs un organizēs Elvis Vežuks. Un, protams, tas arī viss prasa talantus. Tad, kad jūs dzirdat vārdu talants, vienkārši, nu, tas ir talantīgs cilvēks, talantīgs politiķis, talantīgs, nezinu, students, jūs pirmās domas. Patiesības sakot, manas pirmās domas ir, cik daudz no tā ir iedzimts un cik daudz no tā ir iegūt dzīves laikā un kādi ir bijuši tie nosacījumi dzīvē, kas to talanti ir ļāvis izkopt. Es faktiski vairāk domāju par darbu, kas ir nācis kopā ar šo talantu. Jā, bet, protams, ka ir arī noteikti tie iedzimtie dotumi, kuri ļauj pavērt to iespēju attīstīties. Un tad jau tālāk, nu, kā nu dzīvē, kuram, kāds ir bijušas iespējas, vai ne? Jūsprāt, reālajai videi, kur cilvēks piedzimst, cik liela tam ir nozīme? Tieši talanta attīstībā vai vispār vienkārši atklāšanā? Domāju, ļoti liela. Ja mēs vēl videi ieskaitam arī ģimeni, vai nekas arī patiesība, sakot, ir tā tuvākā vide, īpaši bērnam, nu, pavisam mazā vecumā. Es domāju, ka tam ir ļoti liela nozīme, tāpēc, ka, nu, to redzesloku, interesi, varēšanu, stimulus kaut kādus, vai ne, tā to taču dod ļoti lielā mērā vide. Un līdz brīdim, kamēr cilvēks pats spēja pieņemt lēmumus, un mūsdienās tas noteikti ir ātrāk nekā varbūt tad, kad es augu, tad, protams, tai videi un tiem cilvēkiem, kas ir apkārt, nu, es teikšu, ir izšķirīga. Ir tiešām izšķirīga. Es vismaz tam ticu, ka tāds ir. Ārējiem apstākļiem, teiksim, es nezinu, apgaismībai kādai, kaut kādi iet cilvēks un ierauga zvaigzni. Iespējams, nu es esmu droši vien tāda, es sevi tā ieklasificēju tādiem optimistiem, bet arī diezgan racionāliem cilvēkiem, un es, protams, vienmēr gribas, es domāt un skatīties zvaigznēs, vērt vaļā spārnus, kā es saku saviem studentiem, jo bez tā talanta neizkopsi, bet tā racionālā lieta, manuprāt, ir tā, ka pirms tu gribi notvert zvaigzni, ir stingrs pamats jāizveido. Vai tai savā izglītībā, ja, vai, nu, vai attiecībās. Nu, kā nu katram cilvēkam tas ir. Manuprāt, bez tā pamata, tā zvaigzne var tevi apdedzināt, vai vēl var notikt kas, vai ne. Tā kā, manuprāt, tas ir svarīgi. Mēs par pozitīvo bez apdedzināšanās. labi, vide ir nozīme, pieņemam šo atbildi un ķeramies tad klāt jums. Kā bija ar jūsu vidi? Ja šis ir raidījuma talants tev līdzās jau, es nezinu, mans mīļākais laikam raidījums par bērndāzu. Jā, vai jūs gājāt bērndāzā? Jā, nu man ir jāsaka, ka es varu teikt, ka mana vide ir bijusi ārkārtīgi labvēlīga manai izaugsmei. Es esmu gājusi bērndārzā, Spargeļa ielā, tepat Rīgā. Es esmu rīdziniece, pilnīgi un galīgi rīdziniece. Dzīvoju pretī bērnu pasaulē. Toreiz, laikam, tādas vēl nebija, bet manā bērnībā viņu uzbūvēja. Esmu staigājusi pa šīs ēkas vēl būves jumtu. Un turpat caur ziedoņdārzu vecāki man ved uz bērndārzu. Biju diezgan drosmīga tāda meitene.
reizēm pat nācās uzvarēt zēnus, varbūt ar negluži atļautām metodēm, arī pagalmā, bet ne tāpēc, ka tāda pārgalvīga, tāpēc, ka, nu, laikam šodien skatoties, man vienmēr ir bijis ļoti svarīgi būt ar taisnu muguru. Un ja kāds mēģināja to, nu, droši vien, tajā laikā ne jau par to es domāju, vai ne, bet man droši vien nepatika darīt pāri vai kaut ko, un es pratu arī atbildēt. Bet nu nekā tā es vispār biju, jāsaka, diezgan paklausīga un varbūt, ka mūsdien jaunatne teiktu boring, jo tādu ekstrēmu izlēcienu manā uzvedībā nav bijis. Es, jā, vecākiem tāds ļoti liels raiz neesmu sagādājusi. Jā, nu šat tad. Bet vai gribējās? Nezinu, droši vien, ka, zināt, laikam jau nemānīšos, īpaši labi neatceros, man ir tās divas standarta delverības, par kurām es esmu runājusi dažādos plašsaziņas līdzekļos, tas ir, ka manam brālim mums bija 7 gadu starpība, diezgan daudz bērnībā, un viņam bija nopirkts motocikls Java, kas toreiz bija nopietna lieta, jā, un pie tam 350, tā saucamā lielā Java. Un man gribējās, protams, viņus uzsēsties, un tad es viņu apgāzu, un tad, protams, es nobijos, un mēs bijām pie manas mammas, negluz laukos, bet tādā lauta kā mājā, un tad es noslēpos tādus ļoti, ļoti augstu izaugušos tomātos, un bija šausmīgi, ņāt, viss ļoti, ļoti pārdzīvoja, meklēja mani, un es neatsaucos, turējos kā riktīgs partizānis, un es sapratu, ka viņi būs tik ļoti pārdzīvojuši par mani, ka viņi vairs man nerās par to apgāsto Javu, un tam, man šķiet, ka tā tas arī bija. Tas nostrādāja. Man šķiet, ka tas nostrādāja, jā, nu šādi gadījumi ir bijuši, bet, jā. Vismaz labi, ka ir ko atcerēties, jo... Noteikti. Nu, es vēlreiz gribu teikt, ka man tā bērnība ir bijusi tāda it kā tāda līdzena, bez tādiem cēlumiem un kritumiem, bet ļoti jauka. Toreiz vēl, jā, vecākiem, es teicu, ka es esmu pilsētniece, vecākiem bija gan radi laukos, tad mēs tur braucām, tad tur arī bija bērni, tad bija dažādas tādas tunčāšanās, ūdeņos visādos, tas, kas varbūt šodienas, varbūt bērniem arī mazāk tas viss ir tā. No tādiem bērnu dārzā tādu sporta veidu es īsti neatceros, es spēlēju kokli, nu, laikam, tajos laikos, laikam, visi bērnu dārzos spēlēju. Tu visu nē, es nespēlēju. Spēlēju kokli, nu, mums ir, zinām, gadu starpība, un no bērnu dārza tādiem niķiem es atceros, ka manā laikā, nezinu, vai jūs laikā bērnu dārzā bija zivēļa deva, bet tam nejau kapsulās kā šodien, jā, bet ar karoti tev lēja mutē to zivēļu, un tas ir neizturami riebīgi. Un vēl bija ļaunāk, ja tu tomēr mēģināji izrādīt protestu, tev ielēja zupā to zivēļu, un tev bija jāpēd, un es šodien atceros to biešu zupu, kur man bija jāizēt ar to zivēļu, es vairāk nekad neatteicos no tās, ja. Tā kā, nu tie ir tāds, jā, nu, tad saldabīgas metodas bijušas. Ja, bet, zināt, stingrībā tikai veidojas stipras personības. Stingrībā es tomēr teiktu. Jūs to nopietni? Es to teiktu, bet paskatāties Lielbritānijas pieredzi, Anglijas pieredzi, tā pati Ītons skola, nu, kur faktiski ir nu, nākuši un skolojušies gan monarhi, gan viņu pēcteči. Es esmu bijusi tajā skolā, nu, vismaz tajos gados, kad es biju, tas droši vien bija kāds 15-20 gadus atpakaļ, nu, tur bija ļoti tādi cietsirdīgi tie apstākļi un nosacījumi, nekāda komforta tāda, ja, nu, tā kā, un tieši tā filozofija, ka tādās ierobežojumos tas cilvēka raksturs veidojas stiprāks, bet es negribu te tagad tēlot kādu varonu, kuri bijusi ar drausmīgiem ierobežojumiem, nē, mani vecāki vienmēr man ir mīlējuši, sapratuši, ļāvuši, tā kā, nu, nav, es neesmu pažās nekad bijusi iekalta, un par to esmu ļoti pateicīga un priecīga. Bērndārs bez važām ir pagājis. Jā, nē, bērndārs, es saku, pagūpumā man nekāda tāda, starp citu bija nesen, nu, varbūt 2 gadi atpakaļ, es tajā pašā bērndārzā biju, jo mūsu paša izdevniecībā bija iznākusi grāmata vienai valodas speciālistei, un man bija tik interesanti ienākt, nu, jau gandrīz pēc
50 vairāk gadiem tajās pašās telpās, un es pat atcerējos, kur bija mana grupiņa un tā. Tā kā vēlreiz atgriežamies pie tā, ka videi un bērnības dienām ir liela nozīme, un, protams, skolai. Jā, jūs izrāvāt Jā. Manu nākamo jautājumu, jo jau vismaz pāris raidījumu talants tev līdzās viesi ir mācījušies Rīgas 50. Vidusskolā. Jā, jūs ejie rulē. Vai tas bija, jā, teiksim, tā laika blats, vai vienkārši rajonu princips, vai pēc kādiem principiem jūs tur nokļuvāt? Nē, toreiz es domāju, ka nekāda tāda blata nebija. Kā es teicu, es dzīvoju pretī bērnu pasaulē. Rīgas 50. Vidusskola bija toreiz Sarkanarmijas ielā, tagad Bruņinieku ielā, tur, kur ir draudziņu skola tagad, un tā bija man rajona skola. Protams, ka mani vecāki bija pietiekami prasīgi, ja tā var teikt, pret mani, un viņi gribēja, lai tomēr lai man būtu laba izglītība, lai viņi tās savas ieceres varbūt varētu īstenot caur mani. Un viņi zināja, ka Rīgas 50. Vidusskolā bija ļoti augsta reputācija gan tajos gados, gan faktiski vēl arī gados, kad es pabeidzu skolu un vēl kādu. Nu, tā arī tagad pamazām skola to savu reputāciju iegūst, bet tagad ir konkurence, varbūt, zināt, kā tās iespējas ir daudz, daudz lielākas variācijas dažādas ir. Tā kā es esmu ļoti pateicīga Rīgas 50. Vidusskolai. Toreiz man bija direktore, kad pirmajās klasēs bija direktore Aleksandrova, pēc tam ļoti ilgus gadus bija Arvīds Reimanis, ārkārtīgi prasīgs, interesants cilvēks, skolotāji. Tā bija valodas, tā bija ļoti nopietna valodas novirziena skola, kur patiešām mēs pabeidzām. Nu, tātad es pabeidzu skolu, manuprāt, 1973. Gadā, tagad droši vien klausītāji un Facebook lietotāji, domāju, vai viņi vecāki varbūt vēl nebija dzimuši tajos tā gados. Varētu būt. Tā varētu būt, jā. Bet tātad tas angļu valoda tik iemācīta ārkārtīgi labi. Mums arī bija savas izpriecas priekš padomju laikiem, tātad tiem, ka mums bija savas priekšrocības tiem, kas zināja angļu valodu. Tajos laikos bija Rīgas pionieru pilī bija interklubs, bet tas nav ar intermeitenēm saistīts, ko varbūt kāda vēl vidējā paudze atcerās, kas tas tāds ir. Un es gāju tai interklubā ar savu draudzi, nu vairākām klases biedriniem, arī savu labāko draudzeni. Un mums bija iespēja vadīt ekskursijas par Rīgu. Lielbritānijas skolēniem, viņa tad tā kā tagad prāmi satiks, viņi ar kuģiem iebrauc Rīgā, un tad, nu, tā tad viņiem tādas līdzauģus, vienauģus rekrutēja kā ekskursiju vadītājs, mums bija iespēja vadīt ekskursijas par Rīgu, nu, tas bija milzīgs bonus. Jums, jaunie kungi, to nesaprast, jo toreiz angļu valodu neviens nezināja, un vispār saskara ar ārvalstniekiem. Pēc tam no kapitalistiskās. No kapitalistiskās valsts. Un katra kartiņa uzdāvinātā, tā bija tik ārprātīga vērtība, un tas stimulēja mācīties, respektīvi mācīties to pašu angļu valodu. Nu, kaut kā ar vienmēr ar cerību, ka būs iespēja to īstenot. Es jau arī aizgāju mācīties pēc tam angļu filoloģijas. Starp citu, no manas klases lielākā daļa ir vismaz 11 aizgājis uz medicīnu. Tas bija viens no iedrošinājumiem man, kad man uzrunāja šeit uzņemties mācību prorektors amati, jo man visu laiku teica, ka nu kā, tu taču neesi no ārstiem, ko tu te darīsi, vai ne? Bet, bet man ir 11 klases biedri ārsti, nu es taču ar viņiem visu laiku esmu kontaktā. Visus apzvanījāt? Nē, neapzvanīju, bet es kaut kā man tas deva pārliecību, ka es centīšos saprasties ar jaunajiem kolēģiem. Rīgas pionieru pils, tagad vienkārši Rīgas pils vai valsts prezidenta. Jā. Jūs jau pieminējāt arī nākamo studiju posmu, mācību posmu Latvijas universitātē. Vai jums, teiksim tā, retrospektīvi skatoties, kaut kādas aizdomas kādreiz par nākotni likās, ka jūs gribētu, nu, nevis vienkārši tikai zināt angļu valodu, bet, nu, kaut kādā
kāpt kaut kur uz augšu ar angļu valodu. Ir tīpaši padomju apstākļos, ka tās iespējas diezgan ierobežotas. Jā, nu laikam jau tā kāpšana man kaut kā no bērnības bija raksturīga. Un tās, es nezinu, toreiz to nesauc par ambīcijām, bet faktiski tas, kas man likās virsotne, padomju laikos, un ko es ļoti, ļoti vēlējos, man faktiski bija divas opcijas. Man diplomdarba vadītāja, mēs jau sadarbojamies ar viņu kursu, laikam trešajā, ceturtajā kursdarbu rakstot, viņa man ļoti gribēja, lai es braucu tālāk studēt uz Maskavu. Un man savukārt likās arī ar Maskavu, bet man interesē tas, ko kādreiz sauc par, kā pareizi to latviski sauc, tā kā tāds Ārevņeštorga akadēmija, tātad ārējās tirdzniecības akadēmija, kura, nu, faktiski gatavoja tādus, nu, tā kā arī diplomātus un atašējus un tādus komerc cilvēkus. Un es biju nodomājusi, ka būtu labi orientēties uz to. Mēs pat ar draudzeni bijām aizbraukuši uz to akadēmiju pirms stāšanās. Pirms mēs katrai desmitās klases beigās bijām aizbraukuši un meklējām ceļus. Bet tad gan sapratām, ka tur jābūt ir ļoti spēcīgai aizmugurei, lai tu kā tas nacionālais kadrs, kā toreiz teica, varētu tur iekļūt, un tad laikam, jā, un tad, zinat, tie bija laikam 18-17 gadi, jau parādījās draugi, un tad vairs negribējās tā kā aizbraukt, nu tā kā tas sapnis, tas viens virziens, kas likās nozīmīgs, nāca jaunu virzienu, un tas nebija vairs tik aktuāli. Es nenožēloju to nekādā veidā. Šis ir raidījums Talants tev līdzās, un Rīgas Stradiņu universitāte skolo ne tikai mediķus, bet arī zinātkārus un gudrus fotogrāfus, un ne tikai vienkārši, lai viņi mācētu nospiest vajadzīgo slēdzi, bet arī teoriju. Līdz ar to nedaudz par Rīgas Stradiņu universitātes studiju programmu fotogrāfiju, un mums stāstīs Dita Rietuma, Kārlis Vērpe, Alnis Stakle un Sergejs Kruks. Savulaik kino radās no fotogrāfijas, un šī saikne ir mūžam dzīva. Fotogrāfija nav iespējams izprast bez kino, kino nav iespējams izprast bez fotogrāfijas. Šeit jūs varat gūt izpratni gan par fotogrāfiju, gan par kino, gan par to saikni. Fotogrāfija mūsdienās ir pielīdzinojusies vārdiem. Pamatā mēs arī lielākoties fotogrāfijas lietojam līdzīgi vārdiem, tikai atšķirībā no vārdiem. Un verbāls valodas mēs skolās neapgūstam tos lietot un neapzinam lietojumu iespējas un to, kā fototēlus mums darbojas un ko mēs tajos varam parādīt un ko ar tiem varam izdarīt. Tādēļ mācīties fototēlu lietojumu un izpratni ir būtiski. Nu, kā universitātes pasniedzēja, man fotogrāfija vienmēr ir fascinējusi ar to, ka tā ir joprojām dzīves medijas. Respektīvi medijas, kurš attīstās un vēl ilgtermiņā ir prognozējumi stipri mainīsies. Un, jo gan tehnoloģijas, gan attēlu aprites kanāli, gan formāti, gan arhivācijas, gan tai skaitā arī dažādi menedžmenta un visi iespējamie komerciālie veidi, kā var pelnīt uz fotogrāfiju tie, tikai attīstās, un tas ir tas, kas mani fascinē varbūt fotogrāfijā. Tai skaitā arī tas, ka fotogrāfija mainās kā mākslas valoda nepārtraukti. Fotogrāfija nav fotoaparāts. Redzat, ir notikusi tehnoloģiska revolūcija digitāla. Tagad kurš katrs var visu, ko fotografēt, bet ieskatieties savas ģimenes albumos un salīdziniet fotogrāfijas, kas ir tapušās kāzās, bērēs, skolu izlaidumos, bērnu fotogrāfijās, bērnam piedzimstot un augot. Un jūs redzēsiet, ka tur īstenībā daudz kas nav mainījies izteiksmes līdzekļos tajos veidos, kā mēs fotografējam, ko mēs fotografējam, kā mēs nostādām cilvēku kameras priekšā.
Tātad šajā studijās arī pētīsim to, noskaidrosim, kāpēc fotogrāfijas saturs atpaliek, ar varbūt neatpaliek, varbūt tāds viņš arī ir, un tehnoloģijas skrien uz priekšu, mums šķiet, bet saturs daudz nemainās. Pastāsti, kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās. Džingls vēstīja taisnību, šis tiešām ir raidījums Talants tev līdzās, un šoreiz pie mums viesojas Rīgas Stradiņu universitātes mācību prorektori, senatori un profesori Taķena Koķe, kuras dzīves gājumu esam izšķetinājuši līdz apmēram līdz augstskolai apmēram, jā, augstskolas laiks, domas par vilinošiem studiju variantiem Maskavā, jā, kas laikam tā kā palika neīstenot, lai arī jāsaka tā, tagad ko lasu par šīm slavenajām Maskavas augstskolām, ka vieni spiegi vien tur mācās. Tā kā varbūt labi vien ir, dzīvē vienmēr tā ir. Ar laika distanci jāvērtē sasniegumu, vai ne? Taču, jā. Tā pašā laikā angļu valoda padomju vidē, es esmu, vēl teiksim, tā varu minēt to no tās paudzes, kas atcerās, ka Rietuma Eiropas un Austruma Eiropas komunistu laikrakstus varēja nopirkt Rīgas centrā, arī vācu un angļu valodās. Jā, kā tad beigās bija jūs izstudējāt, ko ar to valodu iesākt? Pamatā jau, protams, ka mēs skaidrs, lai gan man paveicās, mums bija ļoti daudz, nevis ļoti daudz, mums bija pāris pat native British speakers Latvijas universitātē, tāda Tamāra Zālīte, vēl bija cilvēki, kas bija tiešām natives no Lielbritānijas, tā kā tās studijas bija rezultatīvas un kvalitatīvas, bet, protams, ka pārsvarā jau beidzot svešvalodu fakultāti, tā perspektīva bija skolotājs. Bet es mēdzu teikt, ka es dzīvoju ātri un strauji, un es aprecējos 20,5 gadu vecumā, un pabeidzot, kā tas bija, laikam, 4. vai 5. laikam jau vairāk sadalēja tuvāk. Es tik atbrīvot no sadales, ja man piedzima meita. Un tad man vairs tā skolotāja obligātie 3 gadi tilžā nebija. A, jums uz tilžu būtu bijis jābrauc? Nē, to es tā saku, kaut kur rajonā. Jā, kaut kur rajonā jau būtu jābrauc, jo Rīga jau bija diezgan labi apgādāta ar skolotājiem. Tā kā tas man nebija jādara, es tā kā varēju būt izvēlēties, un faktiski tā mana pirmā profesionālā pieredze bija Rīgas elektromehāniskais tehnikums, un jāsaka, ka Rīgas elektromehāniskā tehnikumā bija studentu grupas, kas nāca mācīties pēc 8. klases, bet kas nāca arī pēc 11. klases, un mēs faktiski bijām ar kā 2-3 gadu starpību. Tā skolotāja bija elektromehānika vai kāda, tie puiši bija, kuriem es mācīju angļu valodu. Un, protams, ticat man, ienākotais pirmajās nodarbībās, es noteikti, man nebija ne tās pārliecības, kas ir šodien, ne tās varēšanas, kas ir šodien, bet es ļoti labi zinu, atceros, ka es teicu maksimāli nepedagoģisku teikumu tiem saviem studentiem, ka es nenāku jūs audzināt, es nāku jūs mācīt, un tā angļu valoda jums derēs. Tālāk es tur vairs īsti neatceros, nekādu konfliktu mums nebija, mēs mācījāmies, un man vienmēr ir bijis, tā interese nevis tikai pēc mācību grāmatas, vēl kaut ko paskatīties klāt, lai tā pieredze būtu tāda interesantāka, kāda tā saprašana bija tajos laikos, vai ne? Bet tas ir ļoti nepareizi, jo arī tagad šai raidījumā, vai ejot pie studentiem grupā, ar to, kā tu ienāc, ar to, kā tu sasveicinies, ar to, kā tu runā un par ko tu runā, tas viss ir arī
ietekmē tā cilvēka personība, tā kā tā nedrīkst teikt, bet tajās pirmajās reizēs, kad tu nāc pats no studiju sola klasē vai auditorijā, protams, ka tas sasprindzinājums un tā doma, vai tev pietiks tā materiāla, ko tu esi sagatavojis, un vai tev disciplīna tur nesagraus, tas ir tik liels stress, ka tu nespēji tam tikt pāri, un tikai droši vien pēc kāda otra, trešā darba gada tu jau jūties mazliet komfortablāk, un tagad man jāsaka, ka patiesību sakot, man tas lielākais gandarījums, netos uz visu man, kā jūs teicāt, to profesionālo mūžu un pieredzi, dažādo tā mīļākā vieta, tomēr man ir divas mīļākās vietas, auditorija ar studentiem, un man bibliotekā ārkārtīgi patīk. Es nevaru teikt, man ļoti daudz laiks ir bibliotekā, man ļoti patīk bibliotekas, un arī, ja es kaut kur braucu, es cenšos atrast laiku, aizsoļot līdz bibliotekai un pabūt tur un pašķirstīt kaut ko. Vienkārši pasēdēt. Jā, jā, man patīk tā gaisot, un tu vienmēr arī atverot kaut ko, pat varbūt nejauši, tu uzķer kā domu, kas atkal provocē tavu domu un aizved tevi kaut kur citur. Jā. Tomēr vēl par to tehnikumu. Izdevās jums to saucamo skolotāju autoritāti? Uzpumpēt, ja var tā teikt, jo nedaudz, manuprāt, ir atšķirība skolotāja autoritāte, nu es nezinu, padomju sistēmā un tagad brīvā valstī. Un neviens es tagad vairs neklausa, un nu, lai arī es atkal nepareizi salieku. Es nevaru pateikt 100% droši, ka toreiz es tā domāju. Bet es domāju, ka es tā domāju. Es vienmēr esmu gājusi pie cilvēkiem un cenšoties to sadarbību izveidot ar kompetences palīdzību, respektīvi ieinteresēt. Nu, tā kā parādīt, ka nu, tas, ko es tev piedāvāju uzzināt, tas ir forši. Ja? Nu, kādreiz izdevās, kādreiz droši vien neizdevās, bet tādas ļoti... tādus kaut kādus ārkārtīgi lielus sasāpējušus, tādus, protams, es neatceros, jo, nu, atkārtoju vēlreiz tā mana stāja augums, es neesmu tāda maza meitenīte, man ir diezgan garš augums un tā stāja, un man likās, ka es tā varu tikt galā, man nav atmiņā, ka es jūtos sagrausta un sagrauta un nezinu, ko tagad darīt. Jā, es tā kā vienmēr esmu, es vēlreiz saku, es esmu gājusi ar saturu vienmēr arī pie saviem studentiem pēc tam universitātē. Es ļoti ilgus gadus tā mana specialitāte ir pedagoģija un ieaugušo pedagoģiju, mūža izglītība. Tas ir tas, un kādam varbūt liekas, tas ir tik viegli tikai parunāt, bet mēs zinām, ka tas nemaz nav viegli, lai ne tikai parunāt, bet arī rezultāti iegūt, lai tu redz, ka tie cilvēki augās, viņa personības veidojās, ka viņi spēja patstāvīgi darīt, atbildīgi darīt, ja? Tas ir. Un es nāku domājot par jūsu raidījumu, jūs sakat, talants tev līdzās, vispār tas ir ārkārtīgi liels kompliments būtu uzaicinātāju šo pasākumu, šo raidījumu, un man šķiet, ka varbūt, ka viens no tādiem maniem talantiem visu mūžu, tas ir iedvesmot. Es esmu bijusi 15 gadus doktora programmas vadītāja pedagoģijā, man ir 17 doktoranti aizstāvējuši disertācijas, un arī tagad vēl daži ap manis pietoja, tā varētu teikt, un es to savu lielāko rezultāti redz, ka es iedvesmoju tos cilvēkus, ka viņi grib, ka viņi tiecās, sasniedz, izdara, un tas ir forši. Bet iedvesmot ir diezgan daudz enerģijas prasa. Ļoti, bet es esmu pateicīga, ka man tā ir, un es nežēloju. Es tiešām nežēloju, es cenšos es cenšos izlikt sevi, ja? Man tas patīk, man tas sagādā baudu, es neesmu no tiem, nu, kaut kā. Es tā neprotu. Bet enerģijas avoti? Enerģijas avoti. Nu, atkal man jāatgriežas. Es domāju, būšu, nezinu, tradicionāli vai triviāli, es domāju, ka, nu, pirmkārt, tas ir tas pamats, uz kā es esmu veidojusies, un tā ir mana ģimene. Es domāju, tagad jau mana ģimene, mans vīrs, mana meita, mans mazdēls,
kuri arī ļoti patstāvīgi veidojas un veido savu dzīvi. Un mēs tā visi labi līdzās pastāvam, kad vajag atbalstam, kad vajag netraucējam. Kas arī ir liela māksla. Jā, bet katrā ziņā noteikti tas dod enerģiju. Jā, jo nedod Dievs, ja kaut kas notiek ar tuviem cilvēkiem, tad ir ļoti grūti. Vai kāds nejauši mežā klaiņotājs jūs arī var pamanīt ar sēņu grozu? Drīzāk nē. Varbūt varētu dzērveņu purvā drīzāk, jo es tāda neesmu īsti tāda sēņotāja. Man arī es varu mērenās devās lietot sēnes. Jā, drīzāk man aizrauj ogas, tas ir garšīgi. Uzreiz var lietot tur patai purvā vai krūmā, tas ir garšīgi, tas ir labi. Tu zini, kāpēc tu tur to dunduriem ļauj sevi uzreiz ir apkost. Rezultāts. Jā, vai ne? Taču tas man patīk. Bet tā, tas, es varētu tā interpretēt, ka jums patīk arī, nu, es saprotu, ka doktorantūrā uzreiz rezultāts nekad nav, bet ogu lasīšanā ir, ka ir dažādi tie ātrumi dažreiz, kā sasniegt rezultātu. Zinat, neizlikšos labāk, ka esmu, es tāds īsti dabas bērns neesmu, es nevaru teikt, ka es ļoti daudz, man patīk būt dabā, man ļoti patīk ar jūru, man ir iespēja, man patīk jūra, man patīk tāds pastaigs, es mazliet nūjoju, kā protu, bet nav tā, ka es esmu tāds, un noteikti, ja domājam par sēnēm un ogām un, teiksim, skaistām, iekonservētām burciņām, tas nebūs par mani, diemžēl. Ups, varbūt kādreiz, kāda aloša. Varbūt kādreiz, jo, zināt, piemēr jau vajag vēl kaut ko atstāt rezervē nākotnē. Izaicinājums. Jā, vajag atstāt nākotnē, jā. Jā, un iespējams nākotnē varētu arī mūsu nākošā informācija par biznesu un uzņēmumu kādu, jo Rīgas Stradiņu universitātes Eiropas studiju fakultātes asociētais profesors Henrijs Kaļķis mums pastāstīs, kas ir Lean un kāpēc to izmanto dažādi uzņēmumi un organizācijas. Šoreiz iepazīstināšu ar Lean. Pastāstīšu nedaudz, kā Lean var palīdzēt veidot efektīvāku biznesu. Lean, tas ir efektīva biznesa vadība organizācijās. Ar Lean tiek saprast ne tikai aktivitātes, kas nodrošina ikdienas darbu pie efektīvākas biznesa veidošanas, bet tā ir vesela filozofija. Tas ir domāšanas veids, tā ir daļa no organizācijas kultūras, kas nodrošina nepārtraukto pilnveidi organizācijās un arī paaugstina vērtību plūsmu. Vienkārši runājot, Lean tā ir uzņēmuma spēja paveikt vairāk, veltotam mazāk resursu un pūles. Lean strauji attīstījās 20. gadsimta 80. gados, un Lean tiek saistīts ar autoražotāju Toyota, un viņi ieviesto Toyotas ražošanas sistēmu. Šī sistēma paredzēja to, ka produktiem ir augsta kvalitāte, zemes izmaksas, ražošanas zemes izmaksas, un vienlaicīgi ražošanas procesos tiek domāts, kā palielināt vērtību un atklāt zudumus, kas samazina šo pievienoto vērtību. Runājot par Lean, nedrīkst aizmirst arī pašu darba darītāju, tas ir cilvēku darbā un dažādiem ergonomiskiem risinājumiem. Lean nodrošina cieņpilnu attieksmi pret strādājošo, godīgus, taisnīgus, veselīgus un arī drošu darba apstākļus, un kas nav mazsvarīgi, arī darbinieks tiek iesaistīts darba procesā, lai nepārtraukt meklētu šīs iespējas, kā pilnveidot ražošanu, pakalpojumu sniegšanu, un kopīgā darbā ar uzņēmumu vadību tiek rasti risinājumi, kā darbu padarīt ātrāk, ērtāk un lētāk. Mūsdienās mēs runājam ne tikai par Lean ražošanā, bet mēs jau runājam vairāk par Lean pakalpojumu sniegšanā un ir izveidojušies termins Lean pārvaldība, jeb Lean management. Tas, kas ir kļūst arī mūsdienās ļoti aktuāls un arī īpaši pēdējos gados Latvijā vairākas organizācijas ievieš šo Lean, lai padarītu savu biznesu pēc iespējas efektīvāku un produktīvāku. Ja ir radusies vēlme
apgūt padziļinātāk zināšanas par līnu, par līnu filozofiju, par metodēm, par rīkiem, aicinu nākt uz Rīgas Tradiņu universitāti, Eiropas studiju fakultāti. Vairākos studiju kursos studējuši apgūst, veiksmīgi apgūst šīs zināšanas, gan bakalaura līmenī, gan arī maģistra studiju līmeņos. Vēlos arī pieminēt faktu, ka tikko ir iznākusi jauna grāmata. Tā ir pirmā grāmata latviešu valodā par līnu, kur tad arī var padziļinātāk arī izlasīt un saprast, kādas līnu metodas var pielietot. Ir arī grāmatā vairāk praktiskie piemēri, kur tieši uzsvērta Latvijas organizācija pieredze, ieviešot, vadot līnu un arī izmantojot dažādas līnu metodas. Stāsti, kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās. Talants tev līdzās, šis ir raidījums un Rīgas Tradiņu universitātes mācību prorektore, profesore Taķena Koķe stāsta par savu dzīves gājumu. Ik pa laikam kaut ko uzzinu jaunu. Cerēju ieraudzīt Taķena Koķi mežā sēņojot, neiznāca, bet Taķena Koķi atklāja, ka ir lēkusi ar izpletni, slepenu informāciju visiem atklāja, kas to vēl nezināja. Tur jābūt tādam, izaicinājums, spēkam, pieņemt tos izaicinājumus. Jā. Jūs pa laikam dzīvē, ja CV skatās, ir tādi ups un pēkšņi. Jā, bet kāpēc nē? Dzīve ir dot vienu reizi, un ja tu jūti to interesi, tad to vajag izmantot. Un es tiešām tā arī vienmēr diezgan atvērta esmu pa dzīvi gājusi, jo tas ir interesanti. Jā. Tāpēc tas gan bija, ja tā varētu teikt, organizēti, jo es biju vienā no, man gan nekad nav patikuši nekādas nometnes. Es neesmu tāds ļoti kolektīvistisks cilvēks. Pionieru nometnē nebija. Nē. Es esmu no turienes mukusi, un tad mamma sūtījusi atpakaļ, un tētis tomēr ņēma atpakaļ uz mājām, un tas nav manas. Bet es biju Kaukāzā nometnē, un tur bija tā iespēja pieteikties. Un tad es tiešām izmēģināju to vairākas reizes, tur bija tāds nodarbības, mums tur mācīja lektori izplet, un tas ir unikāli, es par to var priecāties visu mūžu, jo tas nemaz nav tik ļoti, vai ne tā... Organizētie izaicinājumi. Nu varētu tos tā teikt. Tos jau ir vieglāk pieņemt, varbūt. Nu, īpaši jau jaunībā, jūs zināt, tur īpaši daudz nav jādomā, patīk un daru, un tad jau pēc tam domāsim, ja? Jā, domāsim labāk šajā redzīmā uzreiz. Jā, tagad jau jā. Jo, ja es salieku tas, ko es esmu līdz šim dzirdējis un lasījis, tad es tādu lielu bloku redzu virzība mācības un pedagoģija. Jā. Un tad vienā mirklī es skatos, paga, kāpēc tā politika? Kāpēc pēkšņi? Izglītotai personai ar doktoru grādu un kāpēc tajā visā mēsties iekšā, jo arī 90. Gados politika savā ziņā bija politika. Jā. Varbūt vēl trakāka nekā tagad un tajā laikā vēl mazāk kompromisu gatava. Taisnība, bet atkal man jāsaka, es neslēpju un tas bija izaicinājums, tie bija mani studenti, kas mani uzrunāja iet politikā, jo, nu, tā kā es, tie man docējumie kursi bija audzināšanas teorijas un pedagoģija un augstākās izglītības kvalitāte un tādas lietas. Protams, ka mēs runājām ar studentiem par to tam nākotnes iespējām, kas būtu jāmaina, kas būtu darāms. Un vienā reizē es konsultāciju atnāca pie manas studenti. Tāpēc viens no viņiem pašlaik ir diplomātiskajā darbā, vēstnieks, un teica, ka viņi aicina mani, ka vai es negribētu nākt politikā. Un, kā es teicu, man nekad nav baidījuši izaicinājumi, bet šodien skatoties, manī bija pārāk daudz ideālismu. Jo es vispār esmu tāda optimista pēc un ideālista, bet nevis tāpēc, ka es neesmu informēta, esmu ļoti informēta, bet tas, un politikā nevajag iet ar ideālismu, politikā vajag iet tādam
pragmatiskam optimistam, bet pragmatiskam optimistam. Un tāpēc es vairāk gāju, es arī gan uzreiz arī teicu, ka es vairāk eju kā profesionāli izglītībā un nepiedāvājiet, es nezinu, man ekonomikas vai transporta ministru, teiksim, ja es neiešu nekad par tādu, bet izglītība tā ir mana joma, kurā es esmu uzaugus, kurā man ir daudz atbalstītāju, īpaši studentu vidū, bet arī skolotāju vidū man bija ļoti laba autoritāte, un es faktiski ministra samatā nonācu, kā jūs teicāt, ar tādu ļoti labu akadēmisku autoritāti, jo man labas attiecības ar studentiem, es vienmēr esmu ļoti gatavojusies nodarbībām, es nekad neesmu pavirši vai neorganizēti ienākus nodarbībās, un studentu to vienmēr vērtējuši. Un es ienācu ar autoritāti, bet patiesību sakot ar apziņu, ka es iziešu ar citu autoritāti, ko politika arī dara, vai ne? Bet man jāsaka, ka tas bija ļoti interesants periods, ļoti grūti ticat man, bet arī šodienas ministriem ir ļoti grūti uzdevumi. Es biju krīzes laikā, līdz ar to man bija reāli iedomājoties, bija jāpieņem lēmums par skolotāju algu samazināšanu, kamēr visi ministri līdz manīm un visi ministri pēc manis vienmēr ir veidojuši tās schēmas un sarunu procedūras, par cik un kā palielināt algas. Un man bija reāli jāsamazina algas. Augstākā izglītībā 50% finanšu apjoms bija jānoņem. Augstākā izglītība, tas bija neizturami lēmumi tie bija. Un tajā pašā laikā es zināju, ka es atgriezīšos šajā jomā. Es nekur neaizlidošu, ne uz Marsu, ne kaut kur citur. Es tāku strādāt atpakaļ augstākajai izglītībai, jo tas ir mans aicinājums. Tā kā tie bija, patiesību sakot, tas bija ļoti grūts periods. Bet arī jāsaka, ka ļoti, angliski saka, rewarding, nu tā kā tomēr arī, nu tā kā bija arī tāds apbalvojums, tāpēc, ka, nu piemēram, skolēnu dziesmu dejasvētkos uzrunāt mežparkā lielo auditoriju, teikt vārdus, zināt, tas ir tik saviņojuši, nu, par kādiem nopelniem man tas ir dots, tas ir fantastiski vienkārši. Tā varbūt kompensācija par ciešanām. Nezinu, katru droši to savādāk uztver, protams, tieši tāpat, kā jūs domājat, es absolūti privileģēta būt blakus Mārim Štrombergam, kad viņš iegūst zeltu Ķīnā. Saprotiet, jā, jo tās ir unikālas tādas situācijas, kuras ne katram ir dotas, un tas bija arī ļoti interesanti skatīties, jo tajā rītā, kad bija lūk, šīs sacensības, visas avīzes bija pilnas ar amerikānu dēju, kuram bija jāuzvar. Un kad mēs atbraucām uz to stadionu un skatījāmies, ka Mārim Štrombergam ļoti labi iet, mums blakus bija bez lielīšanas, vienkārši pasaka to vidi. Bija Panāko princis, bija karalienes māsa, Lielbritānijas karalienes māsa, premjeri, protams, arī mūsu premjeras godmanis, tur bija citu valstu premjeri, bija cik mēs bijām lepni, kad Štrombergs bija tas, kurš iegūst zelta medaļu. Mēs arī pastījāmies, jā, mūsu formāli apsveica, bet noteikti gaidīja cits rezultāts. Un mēs tomēr parādījām, ka Latvija ir tā, kas uzvarējām, dziedājām himnu, tā sakot, ar visu, cik vien varējām savas Latvijas karogas plivinājām kā pratā. Tas ir apbalvojums arī, jāsaka, par tiem smagajiem gadiem. Es arī toreiz no žurnalistiem ļoti daudz jautāju, kāpēc jūs braucat, jūs tērējat valsts līdzekļus. To regulāri raksta. Bet jūs saprotiet, ko tas nozīmē sportistam tajā brīdī. Protams, ka viņam ir arī cits prioritātes bez valsts atbalsta. Bet tajā brīdī viņam ir patīkami, ka viņa valsti vēl pārstāv un ir klāt tie cilvēki un tie apsveikumi un tā, manuprāt, ka tas ļoti daudz ko dod un faktiski, jā, man arī bija zinām priekšrocība, zināt, tām Latvijas sievietēm starptautiskajā vidē ir liela, mēs esam ļoti pamanāmas. Latvijas sievieti dēļ tā sava auguma gaišajiem mati, mēs esam ļoti pamanāmas. Un vienmēr, nu labi, varbūt pārspīlēšu nevienmēr, bet būdama ārzem vizītes, es ļoti, liel, ļoti bieži esmu tikusi laikraks pirmajās lejās sarūkojoties ar premjeru, var kaut ko un tā Latvija izskan. Tas ir forši. Nu, to jā, ja var izmantot. Jā, tas ir forši. No visiem neatkarīgās jaunās otrās republikas izglītības un zinātnes ministriem man ir aizdomas, ka viss ilgāk, ja es pareizi būšu rēķinājis, Andris Piebalcis ilgāk ir noturējies.
Bet, ja savādāk atkal rēķina, jūs tur bijāt dažādos statusos, jau parlamentārā sekretārijā. Ja. Nu, faktiski, labi, lai piebalgām tiek tā pirmā vieta. Kā ministrs jums... viņš bija visilgāk, jā. Un tomēr jūs arī trīs gadus. Trīs gadi. Un tas trīs bija gadi nav, nu tas nav, es nezinu, trīs nedēļas, tie pat nav trīs mēneši, tas nav trīs reiz trīs mēneši. Un tas ir ļoti ilgstāk, ja tīpaši Latvijas vispār politikā ilgstoši amatā būtu. Un jautājums, kas paliek pāri no cilvēka pēc tik ilga laika, jums, nu, teiksim, bija savu pedagoģiskie sapņi un mērķi, un te tā gaļas mašīna, krīze, un arī ar visiem šiem, nu, jā, es piedodiet, ka es atteikšu veču kompānijā, jā, jo sievietes Latvijas politikā, nu, nav, jā, pārāk pārstāvēts. Kā jūs jutāties tad, kad tas viss beidzās? Un... Man jāsaka tā, ka pirmkārt es nekad neesmu pārtraukus akadēmisko darbību. Uz ļoti, ļoti mazu slodzi es turēju savu akadēmisko darbību, tāpēc, ka tāpat kā mediķiem ir svarīgi nezaudēt savu kvalifikāciju, arī man bija svarīgi. Un arī svarīgi caur tām nodarbībām studenti es mazliet tuvāk turēju rokas puls realitātei. Jo studenti jau nekautrējās man pateikt, nu, kā viņi redz situāciju. Man tas arī bieži vien palīdz. Ja? Un es pati reizēm ironizēju, ka tas mans ilgais laiks jau bija ne tāpēc, ka es biju vislabākā savā vietā, bet tāpēc es biju krīzes laiks un neviens negribēju uzņemties to grūto pienākumu. Bet tas, kas ir jādara un es domāju, ka es nevaru atcerēties nevienu lēmumu pret sirdsapziņu. Es jau jums pateicu tos grūtos lēmumus, bet mēs uzreiz atradām arī kompensējošos mehānismus, patiesību sakot, skolotājiem uzreiz tika piedāvātas divas programmas, kur viņi varēja caur stipendijām, nu, to savu finanšu samazinājumu tomēr atgūt atpakaļ. Augstākā izglītībā, nu, tas ir drusku cits stāsts, tur protams, arī risinājumi bija, bet augstākā izglītība arī, protams, katra augstskola kā autonomiņa ir vairāk iespēju tur domāt par projektiem, meklēt starptautisko sadarbību. Piemēram, ESU ir viens veiksmes piemērs krīzes laikā tā vietā, lai kaut kas samazinātos. Tieši otrā ārvalstu studentu skaits pieauga, infrastruktūra uzlabojās. Ja, tā kā tā ir iespēja. Tā kā es teikšu tā, ka es ļoti labi atceros, ka... 3. novembris bija man pēdējā darbdiena, 2010. gada 4. novembrī jau 8.15. es biju auditorijā universitātē. Līdz ar to es nedevu sev iespēju ļoti tagad domāt un kā tagad būs. Es atkal biju atpakaļ ierindā un strādāju. Un vienīgais, ko es gan ļoti, ļoti samazināju iespēju kontaktēt ar plašsaziņas līdzekļiem, jo es teicu, ka ir grūti vērtēt, teiksim, tavu pēcteci, jo ir jauna situācija, ir jauna apstākļa, ir jauna informācija, kuru tev vairs nav. Un tāpēc vienkārši pārgudri runāt, kā būtu. Ja būtu, tas nav mans stils, un tāpēc ar žurnālistiem kļuvu neinteresanta, jo es nekad nepavelkos tur uz tādām kaut kādām... Mazām zeltanām pikantām lietām. Jā, tas nav mans stils, viņi to zina, un es ļoti priecājos par to. Cilvēks ātri pie visa pierod. Piemēram, dienas mašīna jums bija. Tie varbūt ir dzīves sīkumi, ja jūs sakat, jūs nākamajā dienā bijāt tā ārkārtīgi lielā, ir tīpaši krīzes laika atpazīstami. Mums izglītības sistēma, tāpat kā veselības sistēma, tiek restartēta, reformēta, preparēta, burciņās likta, redzēs, kas no tā visa sanāks, un nu, vienkārši tramvajā, braukt vai trolejbusā vai kā jūs ar to sadzīvojāt, ar šo lielo atpazīstamību un vienkārši būt vienkāršam cilvēkam? Es pateicos saviem vecākiem un Dievam, viņi man ir devuši iespēju nekad nelaupīt prāti. Es vienmēr ļoti, ļoti skaidri esmu apzinājusies situācijas. Esmu sēdusies dienas mašīnā iekšā, tad es zināju, ka man arī būs jāizskāp no tās dienas mašīnas patiešām. Bez tam mašīna man nekad nav bijusi liela privilēģija, jo es no 18 gadiem pati vadu mašīnu, pati braucu. Man ļoti patīk braukt, pats
patstāvīgi. Un kā šodien atceros to 4. novembra rītu, kad bija uzsniegts pirmais sniegs, es tiešām vairākus gadus nebija sēdējis pie stūres. Un tas bija izaicinoši, bet ar visu tiekam galā un tas stiprina. Un man tas patīk. Un tāpēc es domāju, ka nav jāskatās atpakaļ, ir jāskatās uz priekšu. Visas tās grūtības, kas bija jāpārdzīvo, tās ir devušas ļoti daudz iespējas pēc tam situācijās atrast labāko risinājumu varbūt, tā kā nenožēloju nevienu brīdi. Arī tās grūtības, kas bija, arī ar, kā jūs teicāt, veču kompānijā, jā, tu reizēm jūties, piedodiet, dekoratīvs elements, bet to arī to iemācies izmantot par labu, teiksim, tai jomai, par kuru tu atbildi, jā. Es ceru, ka Rīgas Stradiņu universitātē jūs neuzaicināju kā dekoratīvu elementu. Jo... Ne, dabs man patīk. Es mīlu darbu, dabs mīlu mani, un mēs labi sadzīvojam. Jā, bet katrā gadījumā atnāca 2013. Gads. Jūs, ja es esmu pareizi saprast, faktiski līdz tam vairāk ar Latvijas universitāti bijāt saistīgi. 30 gadi es esmu bijis Latvijas universitātē. Jā, nieka 30 gadi, un te pēkšņi... cita augstskola, cita vide, varbūt citas prioritātes, savi mazie klubiņi, kas arī, protams, viss ir cilvēks, kur cilvēks tur ir intereses un domāšana un dalīšana. Kā jūs jūtāties pirms uzaicinājumu un jau, kad nonācāt šeit? Jā, pirms uzaicinājumu es varētu teikt, ka man ļoti gribējās, lai tā izvēle krīt uz mani, jo es esmu tāds cilvēks, kuram vienmēr gribas izdarīt vairāk, varbūt nekā reālā situācija atļauj. Un Latvijas universitātē arī pēc krīzes gadi nu, bija diezgan grūti, un katrai fakultātei nu, tur ir ļoti decentralizēta sistēma, pedagoģijas psiholoģiska fakultāte nebija tā bagātākā fakultāte, un līdz ar to kādas iniciatīvas īstenot bija diezgan grūti. Un es biju priecīga, tiešām saņemot šo uzaicinājumu, jo saprotiet, es nāku no pedagoģijas jomas, studiju process ir arī mans pētnieciskais objekts, un man tas interesē, patīk. Es nezinu medicīnas jomu, bet es ļoti labi zinu studiju jomu, un tāpēc man šķita, ka tā ir joma, kurā es varēšu varbūt arī realizēties un arī izdarīt lietas, kas ir jāizdara Stradiņu universitātei. Un tāpēc man nebija tādu lielu bažu un arī sadarbība ar cilvēkiem. Es esmu ne tikai iemācījis, man liekas, visu savu mūžu esmu bijusi pietiekami tāds korekts, izturēts cilvēks, kurš pamatā darba attiecībās liek profesionālismu. Man nekad nav lipušas klāt, vai es pat neesmu meklējusi kaut kādus zemtekstus, intrigas, tas man neinteresē, un pie manis tās nenāk. Un tas palīdz darīt darbu, censties pēc vislabākā rezultāta, un es domāju, ka mēs varam arī ieraudzīt tos rezultātus, tā kā es ar vienes rektoram, mums jāsazmā darba izpildes vadības sistēma, tad, kad mēs divreiz gadā nākam uz pārunām, es ar vienu saku, ka es nāku uz darbu ar prieku, un tas ir feini. Šis bija raidījums Talants tev līdzās, un mums bija priecīga viešņa Rīgas Stradiņu universitātes mācību prorektore, senatore, profesore Tatjana Koķe, studijā bija Tālvalds Kronbergs, tehniski organizēja un vadīja Elis Vežuks. Novēlam klausīties mums arī citā reizē un ar prieku to darīt. Paldies! Wow, kā tu tā māki? Parādīs vēlreiz? Nu, lūdzu, parādi vēlreiz. Izskatījās ļoti grūti. Kur tu to iemācījies? Ilgi trenējies? Raidījums Talants tev līdzās.